Šajā video redzams, kā vakar 6:00 vakarā trīs cilvēku kompānija iet garām brīvības pieminekļa smalkajai versijai. Obelisks tiek nolausts un vīrietis to nes prom. Vien pretīm nākošā sieviete vandāli aptur un atņem viņam taktilā pieminekļa obeliska daļu. Pēc tam arī pie dežūrējušiem policistiem vēršas sievieta un norāda, ka piemineklis nolausts. Sākot personu meklēšanu un skatot, kādā virzienā vīrieši devušies, pēc pāris minūtēm pašvaldības policisti notver vandāli. Viņu nogādā valsts policijā. Kurš paņēma, vai nu es padevu tālāk? Tu ne... Tā kā nevajag apvienot. Protams. Jā, mēs arī atvedām piemineklu. Viņi kā nozaguma. Nevis nozaguma, bet nolauzi. Nolauzi. Kā tu tā? Nu, tā sanāca. Lielu paldies par iesaistīšanos Rīgas pieminekļu aģentūra, saka sievietei, kura apturēja vīrieti no obeliska aiznešanas. Ja tas būtu nozaudēts, atjaunošana būtu dārga un ilga. Tagad aģentūra pauš cerību, ka 2 nedēļu laikā varētu pieminekli atjaunot. Tagad apskatot pieminekli, nu, kāda varētu būt tā atjaunošanas izmaksu amplitūda? Mūsu galvenais restaurators bija tur apsīties, kā izskatās, un viņš konstatēja, ka tie bojājumi nav tik traki, kad mēs varēsim ar pašu spēkiem uzstādīt. Tā kā tur varbūt vajadzētu to piestiprinājumu drusītiņu pataisīt spēcīgāku. Ja šai gadījumā skatās to ierakstu, tad vispār cilvēki iet garām. Cilvēki tieši tur blakus ir, kad tas notiek tā kā... Tiem jaundariem nekāda kalna vispār nav bijis. Es neredzu, ko mēs varētu vairāk darīt, vispār, jo atsevišķu sargu, protams, mēs neliksim tur blakus. Brīvības piemnekļa laukumā pašvaldības policija dežūrē visu dienakti, bet, diemžēl, ik pa brīdim tāpat kādam izdodas izrādīt necieņu, tostarp pret īsto piemnekli, saka policijā. Arī tur personas mēģina uzkāpt, mēģina veikt visas tādas akcijas, vecpūšu ballīšu aktivitātes, tur vecmeitu un visādas citas izdarības, kas tik tur nav bijis. Tā kā un diezgan regulāri piesaista šo uzmanību. Pat ir novērots tā, ka mūsu darbinieki atrodas priekšpusē piemineklim. Tajā pat laikā personas veic fotografēšanos visdažādākās netiklās veidās otrā pusē uz skatu laukumu. Tagad sodi ir bargi, saka pašvaldības policijā. Kādreiz to definēja kā sīko huligānismu. Tagad brīvības pieminekļa likumā ir konkrēts pāns. Policijā norāda, ka iespējamais sots ir no 1000 līdz 2000 eiro. Tālāk izmeklēšanu veic valsts policija. Pieminekļu aģentūra aicina nepalikt vienaldzīgiem un ziņot, ja tiek redzēta pieminekļu bojāšana. Bet Rīgas pašvaldības policija aicina atsaukties sievieti, kuru vandāļiem atņēma obelisku. Dāvids Frenefelds, Edgars Paļikēvičs, Latvijas televīzija.